без туры. Она просто делает грелы. Ясно, но все равно госполицию нужно вызывать. Я виноват, все. Да. Да. Машина записана на другого человека, на друга. Да. Страховка есть, все есть. Я без прав. Вы без прав? Да. Jāpiebilst, ka jebkurā gadījumā klātesošie par apdrošināšanas atlīdzību var aizmirst. Jo ir vienalga, vai šoferis bijis reibumā vai bez attiecīgas kategorijas vadītāja apliecības. Tas uzskatāms par rupju pārkāpumu un kasko apdrošināšanas atlīdzība izmaksāta netiks.